mājām. Zigi mesot tāds, kas dzīvo mūsu mājā, kad izvelk to ārā un liek pie lietas. Viss kaimiņi to dzird līdz pēc tam stāvam, man liekas. Ko tu tur skaties, kaut kāds neķītras bildes? Es zinu, ko tu man laikam neesi rubuls pilns. Es runāju par mocu, nāc paskaties, Aldi. Lielplatonē ir atvērusies jauna motocross hala. Speedzone MX tepatās Latvijā, lielākā iekštelpa arēna Eiropā. Skaties, tie mocīši, kā sienāši te lēkā, smilts iet pa gaisu, kā smilšu vētrā. Puiši, kurš grib paņemt zentiņu uz rāmīt, paraut pa aplīšu enerģisko dāmīt. Tu laikam nedomā vispār, ko runā, katru dienu paliec arvien dumjāk. Aldi, skaties, reku Vinters Jāns, atvērt šo arēnu, tas bija viņa plāns. Skaties, mocīši te arī var īrēt uz vietas, jā, motocross ļaudim par šo arēnu būs prieks. Jā, Speedzone MX, dodam ručkā un taisam triks. Aldi, negribi izlekt ar tādu, pārsteidz mani. Nē, man trūkst vārdu. Speedzone MX, jā, jo tas ir Speedzone MX. Speedzone MX.
Un tā uzmanību atkal trasēju. Esam atpakaļ Speedzones arēnā 18. janvārī Latvijas iekštelpu čempionātā. Trešā posma sacensībās otrajā braucienu sērija tūlīt sāksies ar mazajiem rūķīšiem. Starts tiek dots otrajā braucienā, mazie rūķīši dodas trasē un jā, it kā startu izcēla manā skatījumā Emīls Malkalns ar 70. numuru, bet tālāk turpinājums jau ir trasē ar līderi. Numuru grūti pašlaik saskatīt. Trīspadsmitais numurs Armīnas Bražģijus, pirmā brauciena uzvarētājs. Atkal strauji pārņem vadību. Emīls Malkalns otrajā vietā ar 70. numuru. Un jā, tāda situācija bija arī pirmajā braucienā, kad braucienu uzvarēja lietuvietis Armīnas Bražģijus ar 13. Emīls Malkalns, kurš ir sezonas līderis šajā rūķu konkurence, finišēja otrajā vietā. Un trešā vietu izcīnīja Hubertas Zaluba no arī Lietuvas no Utenas Racing School motokluba 4. starta numurs. Brauciens ir sācies un gaidām tagad pirmo aplī mazo bērnu izpildījumā. Vēlreiz atgādinu, ka šajā klasē drīkst braukt bērni no 4 gada vecumā līdz 6 gada vecumā. Paši mazākie motokrosisti mums ir trasē. Jā, 3-gadīgi bērni vēl motokrosā nebrauc. Ja ir 4 gadi, tad var sākt mēģināt kāpt šajā motokrosā Everestā, veidot savu motokrosā karjeru no 4 gadu vecumā. Kamēr tiek līdz pasaules čempionātā posmiem, pasaules čempionātā braucieniem. Ne visiem tas izdodas, bet no sākums visiem ir vienāds šie 4 gadi. Rūķu klasē, kur pēc pirmā apļā līderis ir Armīnas Bražģijus no AMK Intermoto motokluba Lietuva, 13. numurs. Viņam 3 sekundes pēc pirmā apļa zaudē Emīls Malkalns ar 70. numuru. Un trešajā vietā Hubertas Zaluba Lietuva 6,6 sekundes. Viņš zaudē līderību savam tautietim Armīnam Bražģijus. Par pirmā braucienu Armīnas Bražģijus saņēma 25 punktus. Tagad viņš ir līdera pozīcijās. 25 punkti arī uz doto brīdi ir viņa īpašumā par šo otro braucienu. Bet brauciens vēl nav beidzies. Skatoties uz pirmo braucienu vēsturī, mums šīs dienas trešajā posmā. Jā, pēdējā aplī arī līdera pozīcijas zaudēja pitbaigos Rals Zemītis. Pēdējā brauciena sākumā arī kļūdījās 125 klases līderis Hugo Henriksons. Tagad tehniskais sporta veids mums ir acu priekšā, un kamēr nav finiša rūtēnais karogs, 100% nevar teikt, ka esmu izcīnījis no 1. vietu, 2. vietu vai tur 5. vietu. Šeit cīņa beidzas ar to brīdi, kad parāda mums tiesnesis rūtēno finiša karogu. Bet braucienā, jā, līdera pozīcijas visai veiksmīgi notur lietuvietis mazais zēns no Lietuvas Armīnas Bražģijus ar 13. numuru. Emīls Malkalns, lai kā cenšas, tomēr šodien netiek līdzi Armīnas piedāvātajām ātrumam. Un viņa pārsvars par 3. vietu, pa Hubertu Zalubu, arī nav visai liels, nepilnas 2 sekundžu pārsvars viņam ir par 3. vietā braucošo Hubertu Zalubu, kurš trasē ir ar 4. numuru. Bet 4. 5. vietā gan Alfrēds Lazdiņš, gan Ēriks Bērziņš, viņi atpaliek no līderiem visai daudz. Tā kā pirmais trīnieks ir trasē tie mazie bērni, mazie zēni, kuri savā starpā mačojās par punktiem kopvērtējumā un arī par punktiem šodien, protams, 3 braucienu summā par goda piedestāla pakāpieniem. Domāju, ka rūķu konkurence visus rūķīšus mēs apbalvosim pie goda piedestāla. Arī 4. 5. vietai būs balvas par dalību sacensībās. Bet pirmais trīnieks, kā vienmēr, kāps uz goda piedestāla pakāpieniem. Armīnas Bražģijus pusotru minūti līdz brauciena beigām. Un jau ir 8 sekundžu pārsvars viņam par Emīlu Malkalnu. Ļoti stabils brauciens padodas
brauciens tagad Arminam Bradžijus no Lietuvas. Un ar katru apli viņš palielina pārsvaru par sezonas līderi šajā rūķu konkurencē Emīlu Malkalnu ar 70. numuru. Un trešajā vietā atstarpē ar otro vietu Hubertas Zalubai samazinājies līdz pat 9 desmitaļām. Emīlam Malkalnam ļoti uzmācīgs sekotājs 4. numurs Hubertas Zaluba. Tā kā vēl tuvojas tagad pēdējai 2 apļi, redzēsim, kā vēl šī cīņa beigsies šajā braucienā par otro, trešo vietu starp Emīlu Malkalnu un Hubertu Zalubu. Tomēr mazāk par 1 sekundi starpība, beidzot iepriekšējā apli. Tagad Emīlam Malkalnam drīz vai jāatskatās, cik tālu ir viņa sīvākais konkurents cīņā par pirmo trīnieku. Bet līdera pozīcijas neviens neatraut. Stabili līdera pozīcijās ir Arminas Bradžijus ar 13. numuru. Vēl 12 sekundes līdz brauciena beigām, 6 minūtes būs pagājušas. Un tad viens aplis. 5 sekundes, 4 sekundes, 3, 2, 6 minūtes ir trasē veikuši braucēji, līdz ar to pāri finiša līnijai līderis dosies jau uz finiša aplī. Vienīgi tā cīņa par otro, trešo vietu starp Emīlu Malkalnu un Hubertu Zalubu. Joprojām pārsvars ir Emīlam Malkalnam, palielinās viņš savu pārsvaru, nav vairāk 1 sekundžu starpība ar trešo vietu. Un tagad finiša aplim. Finiša aplim tojas līderis 13. numurs Arminas Bradžijus. Arminas Bradžijus brauc cauri Red Bull arkai, un tas nozīmē finiša aplī dodas mazais rukīts no Lietuvas Arminas Bradžijus ar šo velna busīti uz starta numura plāksnes 13. numuru, kur otrajā vietā Emīls Malkalns 14 sekundes. Jā, Arminas Bradžijus uzaudzējis ir 14 sekundžu pārsvaru par Emīlu Malkalnu un 3 sekundes aiz viņa, 3,5 sekundžu attālumā. Trešajā pozīcijā Hubertas Zaluba Lietuvā 4. numuru. 4. vietā Eriks Bērziņš, jau pa apli viņš ir apsteigts no līdera puses, un 5. vietā Alfrēds Lazdiņš ar 2. numuru arī ir zaudējis vienu apli līderim. Kritienu piedzīvo viens no maziem rūģītiem šeit pēc starta ieskrēna. Neredzu numuru šeit aiz siena ķīpas, šeit ir piezīmējis viens no maziem rūģīšiem. Puika ir uz kājām, visi ir ok, visi čikiņiekā un tur ir palīdzība no malas, tā, protams, ir atļauta šajā mazajā rūķu klasē. Un tikmēr jau finišē uzvarētājs, un tas ir Arminas Bradžijus. Sagaida rūpēno karogu kā līderis ar visai lielu pārsvaru pār Emīlu Malkalnu, kuram atkal ļoti uzmācīgi pietuvojies ir. Un iekšmalu mēģina vēl izmantot Hubertas Zaluba, bet tā ir 3. vietā. Hubertam 3. vietā, lietuvietim arī otrajā braucienā rūķu konkurencē. Trīs braucēji finišējušie mazajā rūķu konkurencē un tojas arī 4. un 5. vieta, kuri visai tālu atpalika no lieliskā trīnieka, kuri jau ir devušies uz dalībnieku nometni. Un vēl jāsadala punkti par 4. un 5. vietu, abi divi burtiski blakus. Gan tur Alfrēds Lazdiņš un Eriks Bērziņš, bet kādā secībā viņi finišēs, to mēs tūlīt arī redzēsim rūķu konkurencē. Bet tikmēr jau gatavojas nākamajām startām 50-nieki. 50-nieki brauks 7 minūtes plus 1 apli. Vēl nav finiš, vēl visiem nav finiš, tā kā
Pacietīgi gaidām finišā, no kuram tad būs 4. vieta mums 2. braucienā. Izskatās, ka 2. numuriņam. 2. numurs mums ir Alfreds Lazdiņš. 1. braucienā viņam bija 5. vieta, un tagad 2. braucienā Nē, tomēr Eriks Bērziņš. Eriks Bērziņš ir finišējis 4. vietā, tāpat kā 1. braucienā un 2. braucienā. Alfredam Lazdiņam arī 5. vietā, un tie ir 16 punkti par 5. vietu. Kopā viņam 32 punkti pēc 2 braucieniem rūķu konkurencē. Un tagad 50-nieki ir pie starta barjeras. Tūlīt arī tiks parādītas pēdējās 15 sekundes līdz startam. Un 1. braucienā uzvaru izcīnīja Oskars Luige. Oskars Luige no Igaunijas 900. numurs. 2. finišēja Artjoms Vasiljevs. Sezonas līderis šajā 50 kubicēnu klasē zēniem. Līdz 9 gadu vecumā, protams, arī meitenēm, ja viņas startē kopā ar zēniem. Šodien viena meitenīte neņem dalību, nepiedalās 50 kubicentimetru klasē, un 3. vietā 1. braucienā finišēja Tomas Jaunžēkers no Moto Azija motoklubā. Tomasam Jaunžēkeram 76. numuram, tas ir 1. starts un Latvijas telpu čempionātā. Jā, no brauciena sācies. Izskatījās, ka 2. braucienu startu izceļ Artjoms Vasiljevs no motokluba Austrumu Zibens. 1. brauciena 2. vietas ieguvējs. Bet, 1. apļa beigās tad jau arī saliksim visu pa plauktiņiem. Redzēsim, kāds ir vietu sadalījums. Un 1. aplis mazajiem 50-niekiem. 1. apli Oskars Luige, tomēr 900. numuriņš, tad Oskars Luige. 1. braucienā uzvarētājs ir līderis arī 2. braucienā. Viņš pārstāv KTL Racing Igaunijā. Un 2. vietā Artjoms Vasiljevs, viņam zaudē 2 sekundes pēc 1. apļa un 3. vietā. Tāpat kā 1. braucienā. 3. vietā Tomas Jaunžēkers 5 sekundes jau aiz līdera, aiz Oskaras Luiges. Un 4. vietā Ričards Mihailovs ar piebildi, ka šodien viņš brauc ar savu elektromocīti. No Bieriņu motokluba startēja Ričards Mihailovs, un šis viņam ir ļoti labs treniņš, jo burtiski pēc nedēļas viņš dodas uz Amerikas Savienotajām valstīm, lai piedalīties Amerikā lielā, plaša mērogā sacensībās, kur bērni brauks tikai un vienīgi ar elektromocīti. Tā kā Ričardam Mihailovam pamatīgs ceļojums priekšā kopā ar tēti pāri Atlantijas okeānam. Mocītī viņi neved līdzi, amerikāņi nodrošinās viņam gan ekipējumu, gan arī mocīti. Tā kā smagā bagāža nebūs jāņem līdzi Ričardam Mihailovam. Bet no šodien treniņš Ričardam Mihailovam pērnā gada Eiropas čempionātā dalībniekam bērnu klasē elektromocīšu konkurencē. Lieliska pārbaude viņam ar elektromocīti Latvijas čempionāta iestāpu motokrosā 3. posms. 100. starta numurs ir Ričardam Mihailovam. 2025. gadā viņš Eiropas čempionātā 5. vietu izcīnīja pēc 4 posmiem elektromocīšu konkurencē. Tad 1. posmā viņš izcīnīja vienam no braucieniem 2. vietu. Un līdz ar to Amerikas onkuļi ievēroja viņu, uzaicināja viņu šī gada sākumā pamačoties šajā lielajā fórumā Amerikas Savienotajās valstīs, ko viņš ar lielu prieku arī pieņēma. Un mums būs desants tagad janvāra beigās uz Ameriku. Ričards Mihailovs un Latvijas mazais braucējs elektromocīšu konkurencē.
Tikmēr kārtējais aplis ir veikts, joprojām 2 sekundžu starpība par labu līderiem Oskars Luige, 900. numurs un Artjoms Vasiljevs otrajā vietā. Zaudē 2,4 sekundes, 625. numurs otrajā pozīcijā. Trešo vietu notur Tomas Jaunžēkers ar 76. numuru, kurš tomēr netiek līdzi ātrumam, ko piedāvā līderu duets Oskars Luige un Artjoms Vasiljevs. Elektromocīšanas savaldītājs Ričards Mihailovs ir 4. vietā, 4. pozīcijā. Biriņa motoklubs un Ričards Mihailovs 100. starta numurs. Līdz ar to 5. vietā lietuvietim Dominiks Ojasalo 818. numurs un sešnieku noslēdz Lukas Rauka Igaunija ar 244. numuru. Gan Dominika Ojasalo, gan Lukas Rauka, abi divi ir no KTL Racing motokluba Igaunijā. Latvijas pārstāvis Reinis Redovits 7. vietā ar 215. numuru. Oskars Luige, 900. numurs. Jā, arvien vairāk attālinās no Artjoma Vasiljeva un izskatās, ka iepriekšējā posma uzvarētājs 3 braucienu summā šodien arī ir ļoti nobriedis arī lieliem panākumiem, ja pirmā braucienā uzvara, tagad arī līdera pozīcijas, un tas arī kopvērtējumā varētu viņu pietuvināt Artjomam Vasiljevam, un iespējams pēc trešā veiksmīgā braucienā pat kopvērtējumā pirms pēdējā 4. posma februārī izvirzīties vadībā Oskars Luige. To rādīs mums nākotnē, bet pagaidām ātrums viņam ir labs, un 3 sekundžu pārsvars pār Artjomu Vasiljevu. Un 3. vietā Tomas Jaunžēkers atpaliek no 1. vietas 24 sekundes un visai stabili ir 3. pozīcijā 76. numurs no Moto AZ motokluba Tomas Jaunžēkers. Ričards Mihailovs 4. vietā, arī šajā aplī neviens viņu neapdraud, ļoti tālu aiz viņa 5. vietā. Dominika Ojasalo un kārtējais aplis atkal līderiem Oskars Luige un Artjoms Vasiljevs. Nenāk klāt Artjoms Vasiljevs, arī šajā aplī 1 sekundi zaudējis līderiem Oskaram Luige. Un līdz ar to pārsvars pieaug, Oskars Luige pieaug pārsvars pār Artjomu Vasiljevu, turpat līdz 4 sekundēm. Pēdējā minūte braucienā no 7 minūtēm. Protams, jau +1 aplis un vietu secība īpaši nemainās pirmajā sešniekā. Un arī 7. vietā joprojām Reinis Redovičs no VV Moto Racing Team ar 215. numuru. 15 sekundes līdz brauciena beigām. Skatīsimies, cik tālu ir līderis Oskars Luige ar 900. numuru. 5 sekundes, viens aplis. Tā kā Oskaram Luigem, kurš tuvosies tagad finiša līnijai, tiks parādīts viens aplis līdz brauciena beigām. Brauc pretī vēl 25 vērtīgiem punktiem kopvērtējumam Oskars Luigem. Viens aplis līdz brauciena beigām, 900. numuram, 2. vietā. Kļūda. Artjoms Vasiljevs pārņēmis vadību. 625. numurs un Oskars Luige ir atkāpies uz 2. vietu. Lūk, kāds pavērsiens notika trasē. Un likās, ka pietiekami liels pārsvars ir trasē Oskaram Luige, kļūda trasē un līdz ar to līderu maiņa. Finišu aplī aizbraucot Artjoms Vasiljevs ir kļuvis par līderi jau ar 5 sekundžu pārsvaru pār Oskaru Luigi. Cik neprognozējams ir tomēr šis brīnišķīgais tehniskais sporta veids motocross. Likās, ka viens aplis vēl un Oskars Luige kļūs par uzvarētāju arī 2. braucienā, izcīnījis 25 punktus. Un lūk, tagad līderis finišu aplī aizbraucot Artjoms Vasiljevs ar 625. numuru.
Jā, Tomas Jaunžēkars 3. vietā, visai patālu aiz līderā 76. Bet nu savā starpā mačojās Artjoms Vasiljevs un finišā tomēr Oskars Luigi apsteidz. Apsteidz Artjomu Vasiljevu. Oskars Luigi uzvar, 900. numurs izcīnā uzvaru. Jā, lai arī finišā aplika Artjoms Vasiljevs aizbrauca kā līderis, bet finišā Oskars Luigi ir izcīnījis uzvaru. Nu, pārāk varbūt ir sanervozējies Artjoms Vasiljevs par doto iespēju uzvarēt braucienā un ir kļūdījies kādā no sektoriem, trases sektoriem un finišā 20 sekundžu starpībā ar līderi ar Oskaru Luigi un Tomas Jaunžēkars izcīnā 3. vietu, tāpat kā pirmajā braucienā no Ričardam Mihailovam ar Elektromosītī 4. vietā. ...65 kubicēnu klasē un no pirmā brauciena atceramies dramatisko finišu starp diviem braucējiem Robertu Vinteru un Robertu Vanagu, kur finišā tās bija 7 simtaļas ar kritienu pārbraucot pāri finiša līnijai. Minimālo uzvaru izcēlā Roberts Vinters, kuram pirmā brauciena sākums nebija tik veiksmīgs. Viņš pirmā apli veica tikai 5. pozīcijā un finišā ar kritienu, kad abi divi viņi saķērās. Viņš izcēlā uzvaru 7 simtaļu pārsvaru, 3. vietu izcīnīja braucienā Damirs Kaimins no motokluba Austrum un Zibens. Jā, lūk arī 2. braucienā Daniels Koklaus ir ļoti ātri startā. Daniels Koklaus, 729. numurs, kurš pirmajā braucienā ir mazais starta karalis 60 piesniekos. Arī šo 2. braucienu sākā līderis Daniels Koklaus, startē mums no Bieriņu motokluba no Mārupes. Nu, redzēsim, kādā pozīcijā parādīsies mums dramatiskā finiša pirmā brauciena uzvarētājs Roberts Vinters, 183. numuru. Bet no startā ātrākais, veiklākais pēc šī pirmā labā pagriezienā, kur ir tā nosacītā baltā līnija, ir Daniels Koklaus. Nu, šoreiz Robertam Vinteram bija daudz labāks starts nekā pirmajā braucienā. Robčiks ir 2. vietā savā mājas trasē. 183. numurs pēc pirmā apļa un 3. vietā Roberts Vanaks, 715. numurs, arī Bieriņu motoklubs sezonas līderis 65 kubicēnu klasē, bet 4. vietā Damirs Kaimins, motoklubs Austrum un Zibens ar 23. un 5. pozīcijā Rauls Saldābols no motokluba Aloja. Vienu brīdi pirmajā braucienā Rauls Saldābols paturējās 2. pozīcijā. Kad divi apļi palika līdz braucienā beigām, maza kļūda un bija spiests atkāpties uz 4. vietu un arī finišēja viņš 4. vietā Rauls Saldābols. Līderu maiņa notikusi trasē, 60 piesniekiem jauns līderis. Iepriekšējā posma uzvarētājs, 2. posma uzvarētājs Roberts Vinters. Roberts Vinters kļūst par līderi, 183. numurs. Jā, pirmā braucienā arī viņam izdevās izcīnīt 25 punktus. Jā, arī kritienu, pat sāpīgu kritienu, bet 25 punkti, ja viņam ir
bagāžā no pirmā braucienā, un tagad atkal viņš ir 25 punktu pozīcijā. 183. numurs, otrajā vietā Daniels Koklaus no Pieriņa motoklubā ar 723. un Roberts Vanaks. Ja pirmajā braucienā viņam tika ieskaitīta 9. vietā Robertam Vanagam 715. numuram, tagad viņam ir 3. pozīcija Robertam Vanagam un 4. vietā Damirs Haimins ar 23. Bet 5. vietā Rauls Saldābols no motoklubā Aloja ar 390. numuru. Un sešnieku noslēdz vēl viens Latvijas pārstāvis Rikards Jānis Vanaks ar 13. numuru. 75-niekiem jābrauc ir 8 minūtes plus 1 aplis. Trasē pavadītas turpat 4 minūtes un projām no konkurentiem. Savā mājas trasē katrs muša graudiņu šajā trasē lieliski pazīst Roberts Vinters. Ļoti daudz viņš ir trenējies šajā trasē. Speedzonas arēnas motokrosa trasē, un lūk, kas viņam ir tāda jau, varētu teikt, mazā priekšrocība attiecībā pret pārējiem braucējiem, kuriem varbūt tāda iespēja nav trenēties bez maz vai katru dienu šajā arēnā, gatavojoties sezonai, gatavojoties sacensībām. Un to, protams, arī Roberts Vinters lieliski izmanto. Otrajā aplī jau viņš kļuva par līderi, un tagad tūlīt paskatīsimies, cik lielu pārsvaru Roberts Vinters būs jau uzauzinājis par tuvāko sekotāju Danielu Kokovu ar 729. numuru, ar kuru pirmajā braucienā bija šī ekstrēmā situācija finiša līniju uzšķērsojot. Roberts Vinters dodas kārtējā aplī, kā līderis 183. numurs, otrajā vietā Daniels Koklaus zaudēja viņam jau turpat 4 sekundes, 3,9 sekundžu starpība ar līderi, un 3. vietā Roberts Vanaks 5 sekundes aiz līderā 715. Damirs Haimins pirmā braucienā 3. vietas ieguvējs tagad 4. vietā. No motokluba Austrumu Zibens viņš 3. vietā zaudēja 1 sekundi, un 5. vietā Rauls Saldābols ar 390. numuru, un tur gan starpībā ar 4. vietu ir pieaugusi līdz 6 sekundēm. Un sešnieku noslēdz arī šajā aplī Rikards Jānis Vanaks ar 13. numuru no FFF sporta kluba. Tāda lūk situācija, kad 6 minūtes jau ir pavadītas trasē, un lūk arī līderis. Līderis tuvojas tagad finiša rajonā. 183. numurs, Roberts Vinters. Ar cik lielu pārsvaru pār tuvākajiem sekotiem, kur ir ļoti spraiga cīņa par 2., 3., 4. vietu. Daniels Koklaus notur 2. pozīciju, 5,7 sekundes aiz līdera, bet Roberts Vanaks viņam ir pietuvojies līdz pussekundžu starpība starp 2. un 3. vietu. 729. un 715. numurs, un nekur tālu nav arī Damirs Haimins. 1 sekundi 3. vietā zaudē Damirs Haimins ar 23. un 5. vietā gan Rauls Saldābols, tomēr atpaliek no šī lieliskā trīnieka, kuri tur mačojas savā starpā par 2., 3., 4. vietu. Un 5. vietā atpaliek no līdera 12 sekundes, un no 4. vietas atpaliek viņš 9 sekundes. No tā tad Rauls Saldābols pirmā braucienā 4. vietā, tagad ir 5. pozīcijā. 1 minūte 20 sekundes, līderis atkal finiša rajona Red Bull Arka, un arī šajā aplī viņš ir palielinājis pārsvaru. Roberts Vinters par šo lielisko trīnieku, kuri seko aiz viņa. Daniels Koklaus notur minimālu pārsvaru, pussekundžu pārsvaru notur arī šajā aplī par Robertu Vanagu ar 715. Damirs Haimins 4. vietā, 70. zaudē viņš Robertam Vanagam. 3 mazie muskatieri, lieliskā cīņā joprojām par 2., 3., 4. vietu, kad pēdējā minūtē aizritējusi trasē 75 kubicentimetru klasē. Un turpinās cīņa par punktiem. Oi, kā kļūdās viens no braucējiem
šajā tramplīnu kaskādē. Nu, neredzu šajā mazliet piedomotā hālē, tomēr tur dalībnieku numurus ir tā grūtāk saskatīt. Bet viens no braucējiem joprojām vēl ir iestrēdzis tramplīna malā, izdodas iedarbināt un turpināt braucienu arī šo mazo neveiksmi piedzīvojušais sportists šajā 65 kubikcentimetru klasē un tikmēr divi apļi līdz brauciena beigām. Roberts Vinters notur pārsvaru pār saviem tuvākajiem konkurentiem ar 10 sekundžu starpību. Un Daniels Koklaus un Damirs Haimins. Un lūk, Roberts Vanaks ir no šīs cīņas par pirmo trīnieku. Pašlaik atkāpies, nu redzēsim uz kādu vietu, bet Rauls Saldābols. Rauls Saldābols ir atkal 4. pozīcijā. 390. numurs motoklubs Aloja, bet Robertam Vanagam kļūda trasē, kas maksāja viņam 2 vietas, un tagad 5. pozīcijā Roberts Vanaks 715 un visai patālu no 4. vietas. 7,5 sekundžu starpībā līdz 4. vietai Robertam Vanagam no Bieriņu motokluba. Jā, Rihards Jānis Vanaks noslēdz sešnieku ar 13. numuru un tikmēr jau finišu aplī dodas pārliecinošs līderis. Droši varam teikt pārliecinošs līderis. Nu jau bez jau kāda riska faktora var braukt šo finišu apli, jo viņa pārsvars ir pietiekami liels, lai lieki neriskējot varat veikt šo finišu apli. Un 2. vietā Daniels Koklaus un turpat 1 sekundžu attālumā, joprojām 1 sekundžu attālumā Damirs Haimins ar 23. numuru. Un šeit vēl cīņa nav beigusies par 2. vietu braucienā 75 kubikcentimetru klasē. Rauls Saldābols 4. vietā no motokluba Aloja 30 sekundes aiza līderā un 5. vietā, redzēsim, Roberts Vanaks. Jā, Roberts Vanaks, bet 4 sekundes tagad. Iepriekš aplī bija 7 sekundes, viņš zaudēja Ralfam Saldābolam un tagad ir 4 sekundžu starpība, bet viens aplis. Vairs tikai viens aplis, finišu aplī ir sportisti šajā 75 kubicēnu klasē. Un uzmanību finišam, tojas līderis. Un 25 punkti atkal Roberta Vintera izpildījumā. Jau šodien viņam ir 50 punkti, 2 braucienu summā, ar ko arī apsveicam. Roberts Vinters izcīna uzvaru 2. vietā. Pēc 14 sekundēm Daniels Koklaus arī 1. braucienā viņam 2. vietā. Tagad ir 44 punkti un Damirs Haimins izcīna 3. vietu. Un tie ir 40 punkti Damiram Haiminam 2 braucienu summā. Nu, tagad jautājums par 4. un 5. vietu. Kādu finišē Rauls Saldābols notur 4. vietu. No motokluba Aloja un 5. vietā Roberts Vanaks 5. vieta dod viņam 16 punktus kopvērtējumā. Ja 1. braucienā bija 12, tagad 16 un 28 punkti ir Bieriņu motokluba pārstāvim Robertam Vanagam. Rihards Jānis Vanaks finišēja 6. vietā un tie 15 punkti. Otrais brauciens, kur 1. braucienā uzvaru izcīnīja Alois Jundzis. Alois Jundzis, bet sezonas līderis Agnis Alkslis finišēja 2. vietā. Alois Jundzis ir ar 91. numuru, Agnis Alkslis ar 151. Un 3. vietu izcīnīja Jurģis Kosevičs, kurš 85 klasē ir starta karalis 1. braucienā, jo 177. numurs izcēla startu. Un tagad 2. brauciens, no kuram izdosies izcelt startu, izskatās, ka Agnis Alkslis, sezonas līderis izceļ startu 2. braucienā. Turpat arī bija Jurģis Kosevičs ar
177. numuru un izvirzās vadībā. Apsteidz Agnija Alksni garajā taisnajā tramplīniem. Jau lūk, cik ātrs ir bijis tagad. Un tomēr ne. Vai ir? Atkal Agnis Alksnis. Abi divi blakus. Burtiski tramplīnā, skaistā lēcienā. Abi divi blakus. Un tagad turpinājumā pazūd mums aiz lielā tramplīna. Šīs lieliskais trīnieks. Agnis Alksnis izskatās tomēr ir izmantojis virāžu un atkal minimālu pārsvaru ieguvis par saviem sekotājiem. Un pirmā apļa turpinājums ir ar līderi Agnija Alksnis 151. numuru no Viking Trial. Un lūk, pirmā apļa nobeigums. Agnis Alksnis, Jurģis Kosevičs un pirmā brauciena uzvarētājs Luis Junzis šoreiz 3. vietā, 91. numurs, kurš sāk veidot uzbrukumu. 2. vietā Jurģis Koseviča. Burtiski 2/10 attālumā braucis pāri finiša līnijai Luis Junzis aiz Jurģa Koseviča. Tagad ir gatavs pamačoties par 2. pozīciju, jo viņš jūt, ka viņa sīvākais konkurents kopvērtējumā Agnis Alksnis mūk projām un izfrēzē. Oi, ko lieliski izfrēzē iekšmalu Luis Junzis, bet Jurģis Kosevičs neatlaidžas īsu brīdi. Jurģis Kosevičs bija 3. vietā, bet atkal atkaro sev 2. pozīciju. Kāds dramatisks spriedzes pilns brauciens pašlaik padodas pirmajā trīniekā Agnis Alksnis, Jurģis Kosevičs un Luis Junzis, kur 4. vietā ir Grigas Saukaitis no Lietuvas ar 438 un 5. vietā Vakaris Degutis arī Lietuva. 2. aplis līderā pozīcijās Agnis Alksnis un Jurģis Kosevičs. Notur. Spriedzes pilnā aplī notur 2. pozīciju. Aplī cīnā pret pirmā brauciena uzvarētāju Luis Junzis ar 91. numuru. No īstu izrādi mums 85 klasē pašlaik demonstrē lieliskais trīnieks šajā 2. braucienā. Agnis Alksnis, Jurģis Kosevičs un Luis Junzis savā starpā mačojoties. Luis Junzis joprojām zaudē 3/10 2. vietā Jurģim Kosevičam. Un šī cīņa turpinās pašlaik trases vidējā sektorā šajā 3. aplī. Jābrauc ir 8 minūtes plus 1 aplis 85 kubicentimetru klasē. Tuvojas noslēgumā 3. aplis. Agnis Alksnis ir apmēram 2,5 sekundes priekšā lieliskajam duetam, kuri šeit mačojas savā starpā. Un Luisam Junzim izdodas šajā tramplīniem bagātajā taisnītē, tomēr izcīnīt 2. pozīciju. Tagad jau Jurģis Kosevičs viņam zaudē 1 sekundi. 1 sekundi starpībā starp 2. un 3. vietu. 4. vietā joprojām Grigas Saukaitis no Lietuvas ar 438 un 5. vietā Vakaris Degutis ar 217. numuru. No Luisam Junzim tagad ir priekšā līderis Agnis Alksnis. Pirmajā braucienā viņam izdevās apsteigt Agniju Alksni, izcīnīt 25 punktus. Šis sezonas līderis Agnis Alksnis, bet Luis Junzis bija arī kvalifikācijā ar ātrāko apļa laiku, un šodien viņam tiešām padodas ļoti ātri apļa laiki 91. numuram. Ja varbūt starts viņam nebija tas labākais. 2. starts, tad tagad Luis Junzis ir sevi izskapājis 2. pozīciju, un tūlīt arī redzēsim starpību. Agnis Alksnis līderis un aiz viņa Luis Junzis 2,5 sekundžu starpībā starp 1. un 2. vietu. Jurģis Kosevičs tagad 3 sekundes zaudē 2. vietā Luisam Junzim, un pirmais trīnieks mūk projām no pārējiem braucējiem, jo 2. un 3. vietu šķīra turpat 9 sekundžu starpībā. Agnim Alksnim no mehāniku zonas lieliski signalizēja, ka uz 2. vietu ir pakāpies viņa sīvākais konkurents Luis Junzis, un ļoti labi saprot, kā tagad varētu izveidoties cīņa par 25 punktiem 2. braucienā. Jātur savs temps, jātur savs ritms, kļūdīties nedrīkst, jo viņa sīvākais konkurents gan šodien 3 braucienu summā, gan ar lielajā kopvērtējumā ir
Tūlīt aiz viņa apmēram 2 sekundžu attālumā. Agnis Auksnis un Luis Junzis. Nu jau 4. aplis. Starpība joprojām 2,4 sekundes. 2,4 sekundes starpība. Bet Jurģis Kosovičs netiek klāt ātrumā vairāk, ko piedāvā līderu duets Agnis Auksnis un Luis Junzis. Jurģis Kosovičs līderim zaudēja jau 7,8 sekundes. Bet no startā atkal viņš bija ļoti ātrs. Un arī otro startu izcēla minimāli, bet izcēla Jurģis Kosovičs ar 167. numuru. Agnis Auksnis un Luis Junzis 2 minūtes pirms brauciena beigām. Jā, vizuāli grūti pateikt pašlaik tur trases tālākajā sektorā, tūlīt pāries uz trases pēdējo sektoru, kāda varētu būt šī starpība, vai šis aplis nāk plusos Luisam, vai atstarpē joprojām saglabājies 2,5 sekundžu lielumā. To tikai elektronika pateiks. Agnis Auksnis veids kārtējo apli un samazinājis atstarpību. Luisi samazinājis atstarpību Agnī līdz 2 sekundēm. Bija 2,5 sekundes, tagad ir 2 sekundžu starpība starp 1. un 2. vietu. Šis sīvā spraiga cīņa turpinās par uzvaru braucienā. Agnis Auksnis un Luis Junzis. 3. vieta tomēr atpaliek. Un jau 3. vieta, 2. vietā zaudēja 8 sekundes, 177. numurs Jurģis Kosovičs. Tā kā dienas kārtībā mums šis ir sīvā, bezkompromisma pilnā cīņa par uzvaru braucienā starp 151. un 91. numuru. Tuvojas kārtēja apļa noslēgums un izskatās, ka 2 apļi 85 kubicentimetru klasē līdz brauciena beigām. Līderis Agnis Auksnis un Luis Junzis no Emīļas Bauska motokluba. Agnis Auksnis no Viking Trial, no Kurzemes, no Dievīta Kurzemes, varētu teikt, no Grobiņas, un no Bauskas Luis Junzis, 71. numuru. Starpība atkal pieaugusi līdz 2,4 sekundēm. Bija 2,1 sekunde, tagad 2,4 sekundžu starpība. Starp 1. un 2. vietu Jurģis Kosovičs 3. vietā jau līderiem zaudēja 12,8 sekundes. Nu jā, sākums bija lielisks Jurģim Kosovičam, bet braucienā turpinājums nav tik veiksmīgs. Zaudēja ātrumu katrā aplī, 177. numurs. Bet viņš ir starta karalis. Noteikti jābalvošanā viņš paņēmis balvu par starta karalis. Šodien 85 kubicentimetru klasē. Tuvojas finiša aplis. 8 minūtes ir pagājušas. Tuvojas finiša aplis. Agnis Auksnis un Luis Junzis. 151. 91. numurs. Viens aplis līdz šī visai dramatiskā brauciena beigām. Luis Junzis zaudē 2,7. Vēl par 30. ātrāks aplī bijis Agnis Auksnis ar 151. numuru. Tā kā vērojām finišu aplī. Kļūdīties nedrīkst. Mazāka kļūda, tas var maksāt uzvaru braucienā, un to ļoti labi apzinās arī Agnis Auksnis, sezonas līderis šajā 85 kubicentimetru klasē. Un mēģina šajā otrajā braucienā ņemt revanšu par pirmā brauciena neveiksmi, kur viņš finišēja jau 2. vietā. Tagad viņš ir līderis, brauc pretī 25 punktiem. Un ja šāda vietu secība paliks līdz finišam, tad 2 braucējiem pirms pēdējā 3. braucienā būs 47 punkti. Lūk, tāda situācijā pašlaik veidojas, ka līdz brauciena beigām paliek mums trases pēdējais sektors, varētu teikt. Agnis Auksnis virāža, vēl vienā virāža un 25 punkti ir izcīnīti. Jā, 2. braucienā Agnis Auksnis izcīnā 25 punktus. Luisam Junzim 22 punkti un kopā abiem 47 punkti. Vienāds punktu skaits pirms pēdējā braucienā. Jurģim Kosovičam 3. vietā 40 punkti. Un attiecīgi Grigas Saukaitis tuvojas 4. vietā, tāpat kā 1. braucienā. Un attiecīgi Vakaris Degutis, 5. vietā, un viņam 32 punkti kopā 2 braucienu summā.
Jā, nu ļoti interesants brauciens 85 kubicentru klasē. Sīva cīņa jau no paša brauciena pirmajiem metriem līdz pat finišam. Un nākamais brauciens mums ir 8 minūšu garumā 125 juniori ar saviem divtakteriem. Kur pirmajā braucienā uzvaru izcīnīja arī sezonas līderis kopvērtējumā Hugo Hendriksons no VV Motor Racing Team, 953. numurs. Un otrajā vietā 4 sekundes aiz viņā finišēja Ingus Suppe no Moto Vidzemes ar 946. Bet trešo vietu izcīnīja Martīnas Jasijūnas Lietuva Agatas motoklubs, viņam 785. numurs. Nu, tas bija pirmais brauciens. Pašlaik braucēji pēc starta barjeras tiek mocīši iedarbināti un tūlīt arī tiks parādītas 15 sekundes līdz startam 125 divtakteriem junioriem. Starta barjeras starts, un kurš tagad ir ātrākais atkal? Jā, Hugo Hendriksons tomēr minimāli pa pusmocīšu tiesu izceļ startu. Arī pirmajā braucienā, man liekas, jā, viņa nebija izcīnīja Hugo Hendriksons starta karaļa titulu. 953. numurs un pirmais aplis mums ir trasē. 8 juniori. Ojoj, kāda kļūda tur tramplīnā aiz virāžas. Nesavaldīja viens no junioriem savu mocīti un ...785. Pirmā braucienā trešās vietas ieguvējs Martīnas Jasijūnas kļūdījās pirmajā šajā lezenajā tramplīnā un līdz ar to pēdējā vietā, pirmā braucienā, trešās vietas ieguvējis 20 punkti viņa par trešo vietu. Tikmēr līderi veids pirmo apli Hugo Hendriksons, līderis, viņam 9/10 zaudēja Ingus Suppe ar 946. numuru no Moto Vidzemes un trešajā vietā Ignācs Benjusis Žemaitī ar 80. numuru, kurš pirmajā braucienā izcīnīja 4. vietu un 4. vietā Gustavs Ozols no Saldus bērnu jaunatnes centrā 641. un Martīnas Jasijūnas. Jā, 8. vietā. Nu ko, Martīnas Jasijūnas tagad ir pamatīgi jāpacīnās, lai iegūtu punktus otro braucienu un padomāt par goda piedestālu trešo pakāpienu, jo pirmajā braucienā viņam trešā vieta. Tagad kļūda pirmajā aplī, pēdējā pozīcija, 8. vieta, kura dod 13 punktus kopvērtējumā, bet brauciena sākums noteikti augstāk pakāpsies Martīnas Jasijūnas un tikmēr jau otrais aplis. Hugo Hendriksons, līderis no VV Motor Racing Team, viņam arī ātrākais apgalaiks, Ingus Suppe otrajā vietā ar 946. numuru. Un trešo vietu saglabā Ignācs Benjusis no Lietuvas ar 80. numuru. Martīnas Jasijūnas ir pakāpies uz 7. vietu, 7. pozīcijā. 785. numurs, apsteidzis viņš ir Markusu Freibergu no Saldus motoklubā un tagad Martīnas Jasijūnas 7. pozīcijā. 785. numurs. Divi apļi ir veikti, ātrākais apgalaiks joprojām Hugo Hendriksonam un Luis Junzis atvainojas Ingus Suppe, viņam zaudē pusotru sekundi starpība. Iepriekšējā aplējā un 946. numurs. Uz doto brīdi līderi zaudē 1,7 sekundes. 1,7 sekundžu starpība starp Hugo Hendriksonu un Ingusu Suppi, bet trešajā vietā Ignācs Benjusis, Lietuvā ar 80. un 4. vietā Gustavs Ozols
no Saldus bērnu jaunatnes centrā 641. Un Martīnas Jasjonas no pēdējās vietas pakāpies uz 6. vietu, uz 785. numuru, tagad 6. vietā, un tie jau ir 15 punkti kopvērtējumā. Nu, cik tālu ir 5. vietā, viņam tomēr 6 sekundžu attālumā. Jā, uz doto brīdī Martīnas Jasjonas, pirmā braucienā 3. vietas ieguvējs, ir 6. vietā, un attiecīgi 5 sekundes, varētu teikt precīzāk, 5 sekundžu starpība ar 5. vietu, kura ir Emīls Mikser atsevišķi ar 31. numuru. Hugo Henriksons un Ingus Sope kārtējā aplī, un Ingus Sope pietuvējies, ir tuvāk piebraucis klāt līderiem. 1,3 sekundžu starpība, bija 1,7 sekundžu, tagad 1,3 sekundžu starpība starp 1. un 2. vietu. Ignas Benjussis tomēr netiek līdzi šim ritmam, šim ātrumam, ko piedāvā līderu duets, un Ignas Benjussis zaudē līderim jau 10 sekundes. Un tūlīt arī paskatīsimies, Martīnas Jasjonas ir pietuvojies 5. vietai līdz 1,2 sekundēm. Iespējams jau nākamajā aplī Martīnas Jasjonas jau būs pakāpies uz 5. vietu, jo iepriekšējā aplī bija 4 sekundžu starpība ar Emīlu Miku Rapseviču, un tagad ir 1,2 sekundžu starpība. Līdz ar to Martīnas Jasjonas varētu jau pacīnīties par pozīciju, kas dod viņam 16 punktus kopvērtējumā. Līderu duets, un lieliskais līderu duets Hugo Henriksons un Ingus Sope brauc pāri finiša līnijai, un starpība atkal pieaugusi līdz 1,7 sekundēm. Par pussekundi ātrāks iepriekšējā aplī bijis Hugo Henriksons līderis ar 953. numuru un atkarojis pārsvaru 1,7 sekundžu pārsvarā. 3. vietā Ignas Benjussis, tālu aiz 2. vietas 11 sekundžu starpība, un ir Martīnas Jasjonas Lietuva, ir tomēr 5. vietā. 785. numurs pakāpjas uz 5. pozīciju, un vairs tikai viņš pusotru sekundi zaudē Gustavam Ozolam, kurš ir 4. vietā ar 641. numuru no Saldus bērnu jaunatnes centra. Martīnas Jasjonas ir ar ātrākiem apļa laikiem nekā Gustavs Ozols, un jau pamatoti varam domāt, ka nākamajā aplī jau Martīnas Jasjonas būs jau 4. pozīcijā. Tikmēr līderu duets turpina mačoties savā starpā, un atkal starpība samazinājusies līdz 1,3 sekundēm. Hugo Henriksons un Ingus Sope bija 1,7, tagad 1,3 sekundžu starpība. Nu, neatlaižas Ingus Sope, joprojām tur sev redzes lokā līderī Hugo Henriksonu, un apmēram vienādā apļa laikos abi divi aizvada braucienu. Martīnas Jasjonas no pēdējās vietas ir pakāpies uz 4. vietu. 4. pozīcijā Martīnas Jasjonas 785. numurs, 10 sekundes aiz 3. vietas, kurai viņa talpietis Ignas Benjussis ar 80. numuru. Bet laiks arī iztek, un Ingus Sope jūt, ka brauciens tojas noslēgumam, kāpina tempu, un no jau starpība sarukusi līdz 8 desmitaļām. Mamma mia, kas par cīņu 125 junioriem. Hugo Henriksons, Ingus Sope tikai 8 desmitaļu starpībā, un 2 apļi līdz braucienā beigām, ko sekojam līdzi šai bez kompromisu cīņai starp šiem 2 junioriem par uzvaru braucienā. Pirmajā braucienā Ingus Sope 2. vietā, tie ir 22 punkti, tagad viņam arī ir 2. vietā, bet turpat burtiski pussekundi attālumā priekšā ir līderis Hugo Henriksons. 953. numurs, un tuvojas finiša aplis ar līderu duetu izpildījumā. Virāža pirms finiša. Hugo Henriksons, Ingus Sope, un finiša aplī dodas 125 junioru braucēji. 7 desmitaļu starpībā. Aizbraucam finiša aplī.
Izskatās, ka Ignās Benjusis saglabās trešo vietu, arī aizbraucot finišu aplī. Pirmajā braucienā viņam bija 4. vieta. Un Ignās Benjusis Lietuva, trešajā vietā. Joprojām līderā pozīcijās Hugo Hendriksons kontroli situāciju gan virāžās, gan tramplīnos, gan taisnītais ar šiem lezenajiem tramplīniem. Hugo Hendriksons kļūdas nepieļauj un tūlīt arī trases pēdējais sektorā. Mēs gaidām līderu duetu, kur joprojām līderā pozīcijās ir 953. numurs. Hugo Hendriksons, pirmā brauciena uzvarētājs, tūlīt aiz viņa arī Ingo Sope un virāžā finiš. Abi divi finišēja. Starpība finišēja 1 sekundžu starpība. Un līdz ar to 50 punkti Hugo Hendriksona īpašumā. 44 punkti Ingo Sope izcīna. Un izskatās, ka nevienam netraucēts trešajai vietai tuvojas Ignās Benjusis. Viņam 38 punkti. Un līdz ar to Martīnas Jasjunas finišēja 4. vietā. Viņam arī 38 punkti, tāpat kā tautietim Ignās Benjusis. 5. vietā Gustavs Ozols finišā. Vēl viens brauciens, arī būs 85 koeficienta klases braucējiem. Tad jau mēs paskaitīsim punktus kopā un redzēsim, kurš būs uzvarētājs 3 braucienu summā šajā junioru konkurencē. Uzmanību startām dāmām. Dāmām arī jābrauc 8 minūtes plus 1 aplis. Pirmajā braucienā startu izcēlā mūsu Eiropas čempionāta dalībniece ļoti veiksmīgi. Iepriekšējā sezonā Patricija Bērziņa. 733. numurs, starta karaliene Patricija Bērziņa. Un otrais starts ar savu 125 takteri. Arī otrajā startā viņa ir ātrākā par konkurentiem. Un jau no pirmajiem metriem izvirzās vadībā Patricija Bērziņā 733. numuru, otrā pozīciju ieņem Sāra Vinterā 712. numuru un izskatījās, ka trešajā vietā Aleksa Mauriņā ar 288. numuru ar savu 85. Jau šis gads viņai būs jābrauc 85 kubicentimetru klasē. Džeiko kompānijās. Ko viņa ir gatava. Viņa jau pieradusi braukt jau iepriekšējos gados 75 kubicentru klasē kopā ar džekiem, bet šajā gadā vienīgajā Latvijas dāmu čempionāta posmā noteikti viņa piedalīsies arī dāmu konkurencē par atsevišķā braucienā bez jebkāda stiprā dzimuma piedalīšanos. Pirmais aplis Patricija Bērziņa, Sāra Vintere un Aleksa Mauriņā. Tāpat kā pirmajā braucienā, tā arī otrā brauciena sākums ir šāds 733, 712, 288. Un 4. vietā Estere Jāņkalnā no 979 Buba Racing Team, 147. un 5. vietā Vanessa Čilsi no Jāņa Vintera mototīma ar 999. numuru. Vanessa Čilsi pirmo reizi startēja iekškāpu čempionātā motokrosā dāmu konkurencē. Pirmajā un otrajā posmā mēs neredzējām 999. numuru. Tas uzvārds ir tāds interesants, jo viņai tētis ir itālis, kurš tagad dzīvo Latvijā, dzīvo Jelgavā. Viņam ir biznesa Latvijā, pats arī viņš tad ir piedalījies amatieru motokrosā, bet tagad lūk viņa meitā Vanessa Čilsi ir mums starp dalībniecēm dāmu konkurencē Latvijas iekškāpu čempionātā motokrosā.
kur apli kā līdere veids Patricija Bērziņa. Viņai arī ātrākais apgalaiks 733. numuram. Un Sāra Vintere zaudē 4,5 sekundes veicot šo otro apli. 712. numurs, bet trešajā vietā Aleksa Mauriņa līderei zaudē 9 sekundes 288. numurs. Estere Jankalne 4. vietā. 979 Bubba Racing Team un 5. vietā Vanessa Čilsi. Zaudē viņa līderei gan diezgan daudz, jo pēc otrā apļā 25 sekundes. Jāsaka, pirmo reizi piedaloties, galvenais ir tikt līdz finišām veiksmīgi, izbaudīt šo auru, izbaudīt šo sacensību atmosfēru, ko mēs arī novēlam Vanessai Čilsi no visas sirds, lai arī 4. posmā mēs viņu redzētu pie starta barjeras 999. numuru Vanessa Čilsi no Jāņa Vintera mototīma. Patricija Bērziņā. Vēl viens aplis Patricijai Bērziņai. Sārai Vinterei 2. vieta, stabilā 2. vieta. Sāra Vintere zaudē 6 sekundes pašlaik Patricijai Bērziņai un 3. vietā savu 85-nieku meitenīte no Emīgas Saldas kurzemniece Aleksa Mauriņa ar 288. numuru. Šeit nemainās stabili savās vietas ieņēmušas ir meitenes. Un turpinās brauciens vēl 4 minūtes un viens aplis līdz brauciena beigām. Šajā dāmu konkurencē Patricija Bērziņa, 733. numurs. Ļoti nopietni gatavojās šai 2026. gada sezonai, jo Patricija Bērziņa vēlas visu sezonu aizvadīt Eiropas čempionātā posmos un varbūt pat ar tādu lielu varbūtību mēģināt startēt arī kādā tuvākā pasaules čempionāta posmā dāmu konkurencē. Bet tas ir tā. Zem lielas jautājumu zīmēs, tas ir gan finansiāli ļoti nopietnas pasākums, gan arī meistarības ziņā, ātrumu ziņā. Eiropas čempionātā viņa sevi pierādījusi, kā konkurējuša braucējā ar pārējām valstu cross-sistēmu, bet pasaules čempionāts tomēr ir pasaules čempionāts. Tur ir ļoti ātras meitenes pasaules čempionātā. Un viss nāk ar laiku, pamazām viss nāk ar laiku. Patricija Bērziņa un Sāra Vintere 7,5 sekundžu starpība veicot šo apli. Aleksa Mauriņa atpaliek no 2. vietas 11 sekundes 288. numuram 3. vietā. Ja mēs ekrānā varam redzēt Vanessas Čilsi numuru uz ekipējuma muguru daļas, tad itāļu krāsās tur ir numurs izveidos itāļu krāsās. Zaļš, balts, sarkans. Tā kā tāds simbols, ka viņai ir pa pusē itāliete. Un lūk, numuru 999 tiek veidos zaļš, balts, sarkans, ko arī operātors mums ļoti labi tagad parāda. Vanessa Čiodi. Čiodi bija kādreiz pasaules čempions Itālis motokrosā 125 kubicēnu klasē. Vanessa Čilsi. Man izspruka Čiodi. Atmiņā vēl ir palicis šis lieliskais itāļu braucējs, kurš vairāk kārt kļuva par pasaules čempionu 125, arī Itālis. Un Vanessa Čilsi. Čilsi, itāļu uzvārds ir viennozīmīgi. Patricija Bērziņa jau ir turpat 9 sekundžu pārsvars par Sāru Vinteri ar 712. numuru un 3. vietā Aleksa Mauriņa zaudē līderei 22 sekundes, bet arī ļoti stabili 3. vietā. Estere Jankalne 4. vietā ar 147. numuru. Un lūk arī 999. numuriņš Vanessa Čilsi. Viena minūte. Plus viens aplis līdz brauciena beigām. Patricija Bērziņa. Un 9 sekundžu starpība ar Sāru Vinteri. 712. numurs, ja Patricija Bērziņa trasē ir ar gas mocīti, Sāra Vinteri ar KTM.
Aleksam Auriņā ar 85. Yamaha, Estere Jāņkalnei 4. vietā. Braucošajai meitenei ir Gas pirmās mocītīs, bet Vanessa Čilsi brauc ar Husqvarnu, 999. numurs, tas ir Husqvarnas mocīts. Lieliski tramplīnu kaskādē aizvada Sāra Vintere savā mājas trasē, 712. numurs, ar savu 4 takteri 250 kubicentimetru. Un cik tad mums līdz braucienā beigām, cik tālu ir līdere. 2 apļi tomēr, izskatās, ka 2 apļi. Jā, Patricija Bērziņa veids kārtību apļi, bet 8 minūtes vēl nav pagājušas. Līdz ar to 2 apļi līdz braucienā beigām. Otrajā vietā Sāra Vintere ar 712 numuru apsteidz pa apļi Vanessa Čilsi, kura ir 5. vietā. Tātad 2 apļi vēl mums otrajā braucienā ir bez tādas spriedzes pilna cīņas par pozīcijām trasē. Aleksam Auriņā stabili 3. vietā ar 288. numuru no MX Saldus motokluba. Un 4. vietā Estere Jāņkalna no 979 Bubba Racing Team. Ļoti labs kluba nosaukums, tāds ekskluzīvs 979 Bubba Racing Team. Apmēram izcelsmē es zinu, kāpēc ir tāds klubā nosaukums, bet ļoti atšķirās no citiem klubā nosaukumiem Latvijā, no kuriem startē mums sportisti visā sezonas garumā visdažādākajās motociklu klasēs, no visdažādākajiem motociklu klubiem. Gan ir finiša aplis, jā, Patricija Bērziņa dodas finiša aplī, 733. numurs, arī apsteidz Estere Jāņkalni par 1 apli, līdz ar to Estere Jāņkalnei arī pēdējais aplis no stabila līdera pozīcijās ar jau 15 sekundžu pārsvaru ir Patricija Bērziņa. Sārai Vinterei finiša aplis, un finiša aplī aizbrauc arī Vanessa Čilsi ar 999. numuru 5. pozīcijā, un finiša aplī dodas arī Aleksam Auriņā ar 288. numuru 3. vieta, tāpat kā 1. braucienā. Un uzmanību finišam. Tojas 733. numurs Patricija Bērziņa. 50 punkti 2 braucienu summā. Līdz šim viņa nevienu braucienu, šī ir 8. uzvara viņai Latvijas iekštāpa motokrosa seriālā. Un lūk, 2. vietu izcīna Sāra Vintere, 44 punkti kopvērtējumā. 712. numurs šķērso finiša līniju. Un 3. vietai tāpat tālāk aiz Sāras ir kurzemniece, meitenīte no MX Saldus motokluba Aleksam Auriņa. Ar 288. numuru Vanessa Čilsi arī finišē 5. vietā. Un 4. vietā Estere Jāņkalna no 979 Bubba Racing Team. Open klase, 2. brauciens, 10 minūšu brauciens būs 1 aplis. Jā, 1. braucienā ļoti sīva cīņa par kolešotu, līdz pēdējiem brīdīm tur vai nu Dāvis Līvs, vai nu Ričārds Alens. Starts 2. braucienā, kurš tad izceļ startu. Neskatījās, ka Mairis Pumpurs izceļ startu.
Jā, Dāvis Līvs uzticīgs starta karaļa titulam, ko viņš savulaik startējot Latvijas čempionātos un pārējās sacensībās bija tās neoficiālais starta karalis, lai no kas, bet Dāvim Līvam padevās starti. Un, lūk, meistarībā nerūs arī šodien. Viņš tomēr pierāda, ka kādreiz viņu sauca par starta karali. Un Dāvis Līvs izcēla otrajā braucienā startu, bet līdera pozīcijās gan viņš ir zaudējis. Tad līdera pozīcijās ir Mairis Pumpurs ar 601. numuru. Jā, Mairis Pumpurs, Motosport Racing Team. Otrajā vietā Dāvis Līvs, abi divi jau pusklaidas mocīti, un trešajā vietā Ričards Alens Gaicins. Ar 737. numuru tikai 2 desmitaļu attālumā aiz Dāvi Līva, kur 4. vietā Matas Trasjāvičus no Lietuvas ar 767. un šoreiz Gundars Gausis 5. vietā ar 47. un 6. un noslēdz Igaunijas Timo Mots no Simmerpālu motoklubā ar 411. un 7. vietā Rudolfs Stankus, kas pirmajā braucienā izcīnīja 4. vietu 515. numurs. Lūk, tāds sākums tagad ir pēc pirmā apļa mums šajā prestižajā Open klasē. Ar visātrākajiem apļa laikiem, ar visjaudīgākajiem mocīšiem. Un, ja jau trasē mums ir pērnā gada Latvijas čempions MX1 klasē un Eiropas vicečempions Open klasē Mairis Pumpurs, kas jau piedod šim braucienam tādu ekskluzīvu piegaršu. Uz otro vietu ir pakāpies Ričards Alens Gaicins, pakāpjas uz otro vietu 737. numuru, 5 sekundes zaudējot Mairim Pumpuram. Un trešajā vietā Dāvis Līvs ar 13. numuru, bet tagad viņam uz papēžiem ir Matas Trasjāvičus. 777. numurs, tikai pusotru sekundžu attālumā Dāvi Līva. Trešajā pozīcijā Matas, 4. vietā Matas Trasjāvičus un 5. vietu notur Gundars Gausis ar 47. numuru. Tāda lūk situācija pēc šī otrā apļa, kur atkal finiša rajonā redzamais 601. numuru Mairis Pumpurs. Mairis Pumpurs lieliski izfrēzēja finiša virāžu. Palielinās starp jau tuvāko sekotāju Ričardu Alenu Gaicinu 737. numuru, bet notur trešo vietu. Dāvis Līvs ar 13. numuru notur trešo pozīciju braucienā un tomēr spēja pamukt projām no lietuvieša. Ja iepriekšējā aplī bija pusotru sekundžu starpība, tad tagad 3,5 sekunžu starpība starp trešo un 4. vietu. Matas Trasjāvičus 4. vietā ar 777. un arī 5. pozīciju notur Gundars Gausis ar 47. Rudolfs Stankus ir pakāpies vienu vietu augstāk uz 6. vietu 515. Igaunijas Timo Mots 7. vietā. Bija sešniekā, tagad 7. vietā Timo Mots ar 411. numuru. Mairim Pumpuram kārtējais aplis. Vēl pagājušā gada nogalē Mairis Pumpurs piedalījās Tallinā lielajā supercrossa šovā, kur bija uzaicināti arī Amerikas braucēji, bija Somijas pārstāvi, Zviedrijas pārstāvi, un Mairim Pumpuram izdevās izcīnīt šajā MX1 klases vērtējumā otro vietu. Uzvarēja Harī Kulas, Igaunijas Harī Kulas aizvadāja 3 gadus jau Amerikas nacionālajā čempionātā. No sīvā cīņā tomēr mazliet piekāpās šajā Tallinas supercrossā Mairis Pumpurs Harijam Kulasam. Bet pirmajos 2 posmos pārliecinošu uzvaru šeit Speed Zones arēnā izcīnīja Open klasē Mairis Pumpurs. Arī pirmajā braucienā šodien 3. posmā uzvara Mairim Pumpuram, un tagad līderā pozīcijās ir Mairis Pumpurs ar 601. numuru. Ričards Alens Gaicins 2. vietā ar 737. numuru, bet tomēr netiek līdzi Maira Pumpura piedāvātajam ātrumam. Un jau šī starpība būs pieaugusi līdz 11 sekundēm. 11 sekundžu starpība starp 1. un 2. vietu. Un 3. vietā Dāvis Līvs. Dāvis Līvs notur 3. pozīciju. Un
cik tālu aiz viņai ir Matas Strasjāvičs uz 6 sekundžu attālumā. 6 sekundes zaudē Dāvim Līvam Matas Strasjāvičs. Un Dāvis Līvs ieliek tādu nopietnu pamatu. Tagad jau skatoties 3 braucienu summā. Pirmajā braucienā jau 3. vieta, otrajā braucienā arī 3. vieta. Un līdz ar to vērtīgi punkti krājās Dāvja Līvja punktu bagāžas nodalījumā. 5. vietā Rudolfs Stankus ar 515 apsteidzīs viņš ir Gundaru Gauši. Gundars Gaušis tagad atkāpjās uz 6. vietu. Mairim Pumpuram kārtējais aplis un arī Ričards Alens Gaicins 2. vieta kārtējā aplī. Un nekur tālu nav arī Dāvis Līvs. Dāvis Līvs ir savā ritmā, bez kļūdām aizvada kārtējo apli. Un starpībā ar 2. vietu ir tikai 4 sekundžu starpība. Tātad Dāvis Līvs, 13. numurs, notur 3. vietu. Jā, bija gadījumi, ka Dāvis Līvs bija Latvijas čempions. Dāvis Līvs bija mums arī Latvijas izlases sastāvā nāciju kausu izcīņā. Vislielākajā motokrosa fórumā gada beigās, kas notiek pasaulē. Un jau no 50 kubicentimetru klases Dāvis Līvs ir vienmēr pierādījis sevis no mazais bērnu klasītes, ka ir bijis Līgavu pulkā, spējis braukt ātri, meistarīgi, tehniski labi, un tas viņam deva arī daudzas uzvaras gan Latvijā, gan ārpus Latvijas. Un startēja arī viņš pasaules čempionātās un arī nāciju kausa izcīņā. Bet tad pielika punktu. Dāvis Līvs savai sportista karjerai daudzus gadus viņš strādāja kā treneris, un pārsteigums bija 2. posmā. Mums Latvijas štābu čempionātā, kad Dāvis Līvs atkal parādījās mums starp dalībniekiem. Patīkams pārsteigums. Ja pirmajā piegājienā decembrī viņam neizdevās kāpt uz goda piedestāla pakāpienā, tad lūk tagad Dāvis Līvs ir pirmā braucienā 3. vietas ieguvējs, un 2. braucienā joprojām saglabā 3. pozīciju, 13. starta numurs. Matas Strasjāvičs tomēr netiek viņam klāt, un no jau starpībā ir pieaugusi līdz pat 8 sekundēm starp 3. un 4. vietu. Matas Strasjāvičs pirmajā braucienā finišēja 5. vietā, tagad viņš ir 4. vietā. Un sešnieku noslēdz Gundars Gaušis ar 47. numuru. 2 minūtes līdz brauciena beigām ātrākais apļa laiks, un šoreiz vienīgais, kas trasi ātrāk par 1 minūti veicis, ir Mairis Pumpurs. Viņam 58,7 sekundes ātrākais apļa laiks Mairim Pumpuram. Līderis trasē, 2. vietā Ričards Alens Gaicins. Viņš zaudēja jau 17 sekundes Mairim Pumpuram, un 3. vietu notur Dāvis Līvs. Domāju par prieku viņa daudzajiem atbalstītājiem. Dāvis Līvs ar 13. numuru notur 3. pozīciju ar savu Husqvarnu. Matas Strasjāvičs ar Yamahu 4. vietā ar 777. numurs. Vēl 10 sekundes aiz Dāvija Līvja muguras. 5. vietā Rudolfs Stankus ar 515. numurs. 1 minūte plus 1 aplis līdz brauciena beigām. Izskatās, ka varētu būt vēl pat 3 apļi. Ja tikpat ātri turpinās braukt Mairis Pumpurs, tad varētu vēl būt, ieskaitot šo apli, 3 apļi līdz brauciena beigām šajā Open klases 2. braucienā. Jā, vienu brīdi starp 2. un 3. vietu starp Ričardu Alenu Gaicinu un Dāviju Līvu bija 4 sekundžu starpībā, bet tagad Dāvis Līvs ir atkāpies 9 sekundēs aiz 2. vietas aiz Ričardu Alenu Gaicina. 4. pozīcijā Matas Strasjāvičs, Rietuvā 5. vietā Rudolfs Stankus, Saldus motoklubs ar 515. Un Igauniem neizdodas ielausties sešniekā. Tīma Mots joprojām 7. vietā ar 411. numuru. Jā, kā jau prognozējām,
3 apļi, tagad 2 apļi līdz braucienā beigām. Un visai stabili 3. pozīciju notur. Brauc pāri finiša līnijai. Dāvis Līvs ar 13. numuru, tā ir 3. vieta. Oho, Matas Strasjāvičs ir briesmās. Rudolfs Stankus viņam ir pietuvojies. Bīstami tuvu, tā jau cīņa ir par 4. 5. vietu. Matas Strasjāvičs Lietuvā un Rudolfs Stankus Saldus motoklubs 777. un 515. Šī starpība, minimālā starpība ir 5 desmitaļas cīņā par 4. 5. vietu. Un Rudolfs Stankus ir ļoti uzmācīgs lietuvietim Matam Strasjāvičam un izdodas viņam uz īsu brīdi pakāpties uz 4. vietu, bet Matas Strasjāvičs no lielākās ārmales tomēr spēja attīstīt lielāko ātrumu, uzrāvienu veidot līdz nākamajai virāžai un atkarot 4. pozīciju. Matas Strasjāvičs un Rudolfs Stankus joprojām savā starpā mačojās par 4. vietu. Šī cīņa tūlīt arī mēs redzēsim, kā tas izskatīsies finiša rajonā. Matas Strasjāvičs ļoti labi saprot, kas par konkurentu viņam ir aiz muguras. Oi, kā gribēja iekšmalu izmantot Rudolfs Stankus, bet ļoti acīgs bija Matas Strasjāvičs. Līdz sadursmei, gandrīz jau līdz sadursmei bija šī mačošanās viņam tieši finiša virāžā, bet joprojām 4. pozīcijā Matas Strasjāvičs no Lietuvas. Tikmēr jau uzvaru izcīnījis ir Mairis Pumpurs finišē 1. vietā, ar ko arī apsveicām 25 punkti Mairim Pumpuram arī par 2. braucienu. Finišām tuvojas arī Ričārds Alens Gaicins, viņam 22 punkti. Un Dāvis Līvs. Ir Dāvis Līvs, jā, 3. vieta. Jau ir 40 punkti Dāvim Līvam pēc 2 braucieniem. Un notur ļoti sīvā cīņā, spraigā cīņā. Matas Strasjāvičs notur 4. vietu un izcīna 18 punktus. Tagad 2 braucējiem ir 34 punkti pirms 3. brauciena. Gan Rudolfam Stankus, gan Matas Strasjāvičs. Un 6. vietā finišē tāpat kā 1. braucienā Gundars Gaušis. Līdz ar to viņam 30 punktu summa, skaitot kopā 1. un 2. braucienu šodien 3. posmā Open klases vērtējumā. Pibaigi krīt starta barjerā un atkal 6. starta numurs. Mati Henhold izceļ startu. Arī 1. braucienā viņam izdevās izcelt startu. Līdz ar to starta karalis ir Mati Henhold. Un brauciens ir sācies. Kā līderis Mati Henhold 2. vietā. Te grūti saskatīt, kurš tagad bija startā 2. pozīcijā. Tad 1. braucienā pēdējā aplī uzvaru izcīnīja Mati Henhold no Igaunijas Moto Extreme, bet Ralfam Zemītim tehniska kļūme un, diemžēl, finišā visu braucienu aizvadīja līderā pozīcijās Ralfs Zemītis, bet finišā viņam tika ieskaitīta 8. vieta un līdz ar to 13 punkti par 8. vietu ir Ralfam Zemītim 1. braucienā un līdz ar to lielajā kopvērtējumā tagad līdera pozīcijās pēc 2 posmiem un 1. braucienā pitbaiku konkurence ir Mati Henhold, kurš trasē tagad ir ar 6. numuru.
Un tā uzmanību pirmajām aplīm. Mati Henpold līderis ar 6. starta numuru. 2. vietā Rauls Zemītis, kurš ir zaudējis kopvērtējumā līderā pozīcijās, bet tagad ir atgriezies 2. braucienā atkal cīņā ar Matiju Henpoldu. Un attiecīgi Aigar Ut 3. vietā ar 97. numuru. Un Kristela Rāba šoreiz daudz veiksmīgāks starts nekā pirmajā braucienā. Ja pirmajā braucienā šī simpātiskā dāmīte no Igaunijas sāka no 13. pozīcijas, tad Kristela Rāba tagad 2. braucienā sāk no 4. vietas. 4. pozīcijā 31. numurs un 5. vietā Aleksandra Huba Igaunija. Un sešnieku noslēdz Kaidorāla Igaunija ar 235. numuru. Nu, tās lūk ir pirmais aplis pitbaiku konkurencē mums 2. braucienā, kur sekosim līdzi noteikti Ralfam Zemītim. Ralfs Zemītis, kurš bija līderis atbraucot kopvērtējumu pitbaiku konkurencē. Pēc 2 posmiem Latvijas čempionātā iekštāpu motokrosā, un tagad lūk viņa sīvākais konkurents par kopvērtējumu ir līderā pozīcijās. Mati Henpold un Rauls Zemītis. Starpībā 2,5 sekundes aizbraucot kārtējā aplī, un Aigar Ut saglabā 3. vietu un 2 sekundes aiz viņa 4. vietā Kristela Rāba. No Minidart Racing, tāpat kā Aigar Ut arī no Minidart Racing. Aigar Ut pirmajā braucienā izcīnīja 2. vietu, 97. numurs, bet Kristela Rāba bija 5. vietā, 31. numurs. Jā, Ralfam Zemītim. Šis pirmais neveiksmīgais brauciens. Vēl finišu aplī aizbraucot, viņam bija pārsvars par Matiju Henpoldu, un kaut kur vidējā sektora tehniska ķibele piemeklēja mazo mocīti, un Ralfs Zemītis zaudēja līderā pozīcijās gan braucienā, gan arī kopvērtējumā. Un tagad sākās mačošanās par uzvaru braucienā, par līderā pozīcijām. Ralfs Zemītis ir sadaldējis 2 sekundžu starpību ar Matiju Henpoldu un pietuvojies viņam ir līdz 3 desmitaļām. 3 desmitaļu starpība starp 1. un 2. vietu. Aigar Ut notur 3. vietu, 97. numurs, bet Kristela Rāba 4. vietā ar 31. numuru un 5. vietā Aleksandra Huba ar 102. numuru. Igaunija. Nu, viens pats pārstāvis tikai no Latvijas, un tas ir Ralfs Zemītis no motokluba Stende. 23. numurs, kurš pašlaik ir sīvā cīņā par līdera pozīcijām ar pirmā brauciena uzvarētāju Matiju Henpoldu no Igaunijas, no Moto Extreme motokluba. Vienu brīdi jau izskatījās, ka Matiju Henpolds zaudēs Ralfam Zemītim vienā no virāžām, bet noturēja viņš līdera pozīcijas. Bet tagad šajā aplī viss ir mainījies. Ralfs Zemītis izvirzās līderā pozīcijās. 1. vietā Ralfs Zemītis ar 23. numuru, 2. vietā tagad Matija Henpold, 6. numurs. Un joprojām 3. vietu notur 97. numurs Aigar Ut no Igaunijas no Minidart Racing. Bet viņam mazliet pietuvojušies ir gan Kristela Rāba, gan Aleksandra Huba un arī Rasmus Konrādu Bristol. Tāds lūk ir vietu sadalījums aiz 3. vietas, kur atrodas Aigar Ut ar 97. numuru. 2,5 minūtes plus 1 aplis līdz brauciena beigām. Līderā pozīcijās ir vienīgais Latvijas pārstāvis šajā pitbaiku konkurencē. Tas ir Ralfs Zemītis ar 23. numuru. Un, kāds būs turpinājums, novēlēsim viņam tiešām veiksmīgu braucienu finišu. Ja pirmajā braucienā viņam pusaplis pietrūka līdz uzvarai, tad tagad lūk Ralfs Zemītis jau ir uzaudzinājis pārsvaru par pirmā brauciena uzvarētāju Matiju Henpoldu līdz pat. Tūlīt redzēsim arī precīzi, cik liels pārsvars viņam ir uz doto brīdi. 5 sekundžu pārsvars. 5 sekundžu pārsvars par Matiju Henpoldu
no Moto Extreme motokluba Igaunijā un Aigar Ut, Igaunijā 3. vietā. Kristela Rāba 4. vietā, 31. numurs, bet tūlīt aiz viņas ir arī Aleksandra Huva no Tikumecas motoklubā 102. un turpat arī Rasmus Konrāds Bristol pussekundi aiz Aleksandra Huva ar 58. numuru. Jā, tur ir cīņa par 3., 4., 5., pat 6. vietu starp 4 igauņu braucējiem. Kad līdz brauciena beigām 1,5 minūte plus 1 aplis vēl atlicis ir šajā otrajā braucienā pitbaiku konkurencē. Gaidām līderi 23. numuru. Mati Henpold, atkal līderis ir Mati Henpold. Oj, kļūdījies ir Ralfs Zemītis. Ej tu nos, no kā var tā gadīties? Nu, neveiksmīga dienā ir Ralfam Zemītim. Otrajā vietā tagad ir Ralfs Zemītis ar 23. numuru, 12 sekundes. Viņš zaudē Mati Henpoldu, Aigar Utu notur 3. pozīciju. 97. numurs un Kristela Rāba atkāpjas uz 6. vietu. Nu, šodien izskatās, ka Kristela Rāba nekāps uz godļa piedestālā pakāpiena, jo otrajā posmā viņa izcīnīja 3. vietu 3 braucienu summā. Un šodien Kristela Rāba pirmajā braucienā bija 5. vietā, tagad atkāpusies uz 6. vietu 31. numurs. Jā, Ralfam Zemītim arī problemātisks. Šodien ir pirmais trīnieks. Pirmajā braucienā viņam 8. vieta, tagad viņam ir 2. vieta 23. numurām. Nu, redzēsim, kā tas izskatīsies tagad finiša aplī. Finiša aplī, kā līderis dodas Mati Henpold, pirmā brauciena uzvarētājs. Finiša aplī dodas kā līderis ar visai lielu pārsvaru pār Ralfu Zemīti ar 23. numuru. Nu ko, finiša aplis arī Ralfam Zemītim. Tā ir 2. vieta, 22 punkti beidojas Ralfam Zemītim. No motokluba stenda startē Ralfs Zemītis. No, un 3. vietā Aigar Ut. Pirmā braucienā 2. vieta, 2. braucienā 3. vieta. Tas jau ir pieteikums godā piedestālā pakāpienam. 3 braucienu summā šodien 18. janvārī 3. posmā. 4. vietā Rasmus Konrāds Bristol ar 58. 5. vietā Aleksandra Huva, 102. numurs un 6. vietā Kristela Rāba. Bija 4. vietā, tagad atkāpusies uz 6. vietu 31. numurs. Mati Henpold tojas finišām un 25 punkti arī par 2. braucienu. Kopā jau 50 punkti Mati Henpold īpašumā. Nu ko, 2. vietā, vai saglabās 2. vietu līdz finišam Ralfs Zemītis. Nu, it kā vajadzēja jau parādīties mums šeit finišā. Nē! Lūk, kā šeit veidojas situācija. Atkal finiša aplis neveiksmīgs Ralfam Zemītim. 2. vietā finišē Aigar Ut, tāpat kā 1. braucienā, un 3. vietu izcīna 58. numurs Rasmus Konrāds Bristol. Un tie 38 punkti Ralfam Zemītim, 4. vieta. Tie ir 18 punkti kopvērtējumam. Un piektajā vietā Aleksandra Huva. Un sešnieku noslēdz Kristela Rāba. Kristela Rāba noslēdz sešnieku. 31. numurs un 7. vietā Kaidorāl ar 235. numuru bija trasē Kaidorāl. 2. braucienā viņam 7. vietā. 1. braucienā viņam bija 6. vieta. Nu ko, cienījamie līdzjutēji, 2. brauciena sērijai beigusies. Lielie vārti vaļā, svaigu gaisu halei, arēnai.
Reizes garšotavā. Nu jau piedāvā ne tikai pusdienās, bet tojas arī launaga laiks. Piedāvā joprojām karstu kafiju, tēju un visu pārējo garšīgu, ļoti garšīgu restu garšotavā pie ieejas hallē. Varam iestiprināties, ieņemt enerģiju, sasildīties pirms izšķirošajiem trešajiem braucieniem. Mums šīs dienas programmā Latvijas čempionātā iekštelpa motokrosā 2026. gadā. Tas tik ir aparāts starp kājām. Zigi mesotāts, kas dzīvo mūsu mājā, kad izvelk to ārā un liek pie lietas. Viss kaimiņi to dzird līdz pēc tam stāvam, man liekas. Ko tu tur skaties, kaut kāds neķītras bildes? Es zinu, ko tu man laikam neesi rubuls pilns. Es runāju par motu, nāc paskaties, Aldi. Lielpiltonē ir atvērusies jauna motocross halla. Speedzone MX tepatās Latvijā, lielākā iekštelpa arēna Eiropā. Skaties, tie mocīši, kā sienāši te lēkā, smilts iet pa gaisu, kā smilšu vētrā. Puiši, kurš grib paņemt zentiņu uz rāmīt, paraut pa aplīču enerģisko dāmīt. Tu laikam nedomā vispār, ko runā, katru dienu paliec arvien dumjāk. Aldi, skaties, reku Vinters Jāns, atvērču arēnu, tas bija viņa plāns. Skaties, mocīši te arī var īrēt uz vietas, jā, motocross ļaudim par šo arēnu būs prieks. Jā, Speedzone MX, dodam ručkā un taisam triks. Aldi, negribi izlekt ar tādu, pārsteidz mani. Nē, man trūkst vārdu. Speedzone MX, jā, jo tas ir Speedzone MX. Speedzone MX.